Firmajā vietā.
Labvakar, Latvija! Vispirms sāksim ar patīkamu ziņu. Šodien līgatnes ātrās reaģēšanas glābšanas dienas tika izsaukts uz augšlīgatni, kur nokaltušajā kokā, kas rotāts ar neskaitāmām dzelsvārnām, bija uzrāpies dzeltenbrūns runcis, kas pieder pašvaldības saimniecības daļas pārziņa palīga vietniekam Kārlim Aizmāršam. Notikuma vietā ieradās divas līgatnes un viena Siguldas ugunsdzēsēja brigādes. Diemžēl runcis tikai viņam zinām iemeslu dēļ atradās koka galotnē un vēroja glābšanas dienas darbiniekus un dzelsvārnas, kā arī pārējos sanākušos interesentus no koka augstākā skatpunkta. Tika pieņemts lēmums izsaukt papildus ugunsdzēsēja automašīnu no Cēsīm, kurai ir garās izbīdāmās kāpnes. Pēc 4 stundu ilgas glābšanas operācijas runcis tika veiksmīgi nocelts. Runcis Zigismunds III ir sveiks un vesels. Nedaudz cietis ir kāds operatīvā dienesta darbinieks, kam kaķa nagiem saskrāpēta seja, bet pēc īsas intervijas noskaidrojās, ka ugunsdzēsējiem ir valsts apmaksāta platīna nodrošināšanas un apdrošināšanas karte, kas seks gan ugunsdzēsēja atveseļošanos, gan visas nepieciešamās ilgstošās spā procedūras viņa sievai. Turpinājumā apmaksāta publikācija. Laiks iztaisnot muguru. Ar vienu algu pat Brežņevs nevarēja. Ir jāizvēlas, vai jūs gribat būt par naglu vai āmuru. Pabam! Maksā mazāk. Nē, maksā vairāk. Lasi mazāk. Melos nedzīvot no vārdiem pie darbiem. Pasaules ātrvilcieni joņo mums garām. Un tagad Keno izloze. 4 16 27 8 3 Vinējušie 0, bet toties zaudējuši daudzi. Un tagad sporta ziņas. Dienvidu Susējas reģiona zāles pļāvējas pirmdien aizvarīja smagu pusfināla cīņu, bet sagādāja saviem līdzjutējiem jau 3. Zelta medaļu Gaujas Nacionālā parka olimpiskajās spēlēs šajā sporta veidā triumfējot sieviešu U20 sacensībās. Turpinājumā zinātniskā informācija. Karstā laika dēļ savairojušies ūdens mērītāji. Visas ūdens krātuves pārklātas ar šiem mērniekiem. Sinoptiķi kopā ar epidemioloģijas speciālistiem brīdina, ka izdzīvos tikai stiprākie un tie, kas ievēro distanci. Un tagad ziņas vieglajā valodā.
tauta neapmierināta ar visu un dumpojas. Policija cenšas ieviest kārtību. Viņiem nesanāk. Parlamenta virzienā lido ķieģeļi. Valdība paiet malā. Tītī! Ja? Jā, man beidzās tieši, jā. Es nezinu, uz kaut kādiem astoņiem var, jā. Nu labi, drošāk uz pusdesmitiem, tad jāsarunā. Jā, labi, labi. Okay.